Tā ir šēra, kas laiski guļ. Viņu atrada uz Jūrmalas šosejas klaiņojām un pie Hesburgera prasot bulciņas. Biedrības sniegu suņi šobrīd rūpējas par 15 saimnieku pamestiem un novārtā atstātiem ziemeļšķienas suņiem, Sibīrijas haskijiem un aļaskas malamutiem, sniedzot tiem ne tikai mājas un mīlestību, bet arī iespēju dzīvot šiem suņiem atbilstošu dzīvi, būt barā un kustībā. Biedrība astājiem pamazām atkal no jauna iepazinuši, ko nozīmē uzticība un ģimene, un beidzot dara to, ko mīl un kas viņiem padodas vislabāk. Pogres zilo kalnu takām pajūgā vizina kā lielus, tā mazus suņu mīļus. Aiziet, augšā kalnā, aiziet. Tiekamies raidījumā mājā un sētā ceturtdien 2021:30 kanālā RTV.